Labrīt. Labrīt. Deklarācijas teksts izveidots, ministra kabinets sastāvs nosaukts, rīt paredzams balsojums Saeimā. Nu, tāds klusums pirms vētas, nezinu, tāds saspringuma brīdis varbūt šis ir. Bet cik liela jums, cik cieši ir šobrīd pārliecība par divām lietām? Par Saeimas atbalstu rīt balsojumā, tā ka tas būtu bez aizķeršanās un bez šaubīšanās, un pēc tam arī par darbu izveidotajā koalīcijā uzreiz pēc rītdienas potenciāli? Nu, kā jūs pareizi minējāt, šis bija tāds saspringts laiks un patiešām intensīvi strādājām, lai būtu valdības deklarācija, lai būtu koalīcijas līgums un arī jau tāds varbūt jauninājums, tādi papildus darbi, ko mēs esam vienojušies, ko mēs izdarīsim uzreiz šogad līdz gada beigām un tad nākamgad būs jauni. Un man ir pārliecība, jā, ka atbalsts būs, 52 balss un es domāju plus viena, jo ZZS ir sadarbības līgums ar gods kalpot Rīgai. Un līdz šim jāsaka, ka šīs koalīcijas sarunas ir atšķirušās ar to, ka viņas ir bijušas gana konstruktīvas. Mēs esam spējuši vienoties par daudzām arī nu, gan sarežģītām tēmām un šodien arī jau uzsākuši esam tādas sarunas, ko mēs jau nākamā nedēļā darīsim, kas ir tās lietas, ko mēs varētu jau pirmajā otrajā ministra kabineta sēdē darīt. Tā kā es domāju, ka šobrīd vēl jums ir laiks vērtēt mūsu deklarāciju, jo šodien vēl mēs labosim tās lietas, ko vakar no sociālajiem partneriem saņēmām, no LDDK un LRTK. Un... Nav akmenīts, ir tiks piepulēts pie Jā, labos, mēs un... vakar vienojāmies, ko mēs vēl piepulēsim, un tā kā tas projekts noteikti vēl nedaudz pamainīsies, bet nu labi tas, ka cilvēki noteikti visu var izlasīt, jo tā deklarācija patiešām nav gara. Rīcības plāns, kā jau tur iesaistīsies ministrijas, noteikti būs stipri garāks. Es domāju, tas ir labi, ka mums ir izdevies nu, vienoties par koncentrētu tādu vairāk arī vērtību un principu deklarāciju, jo tad visiem ir skaidrs, pēc kādiem principiem mēs strādāsim un ko no mums sagaidīt. Kad varētu būt šis rīcības plāns, jūs sakāt, ka tas vēl nāks, jo šobrīd tiešām galvenā kritika no sociālajiem partneriem bija tā, ka deklarācija ir pārāk konspektīva un daudz ko tur nevar ieraudzīt. Pagājušajā kritizēja, ka viņa ir pārāk gara, tā kā es saprotu, ka nekad nebūs gana labi un kritiku pieņemu. Rīcības plāns noteikti taps tad, kad jau ministri būs apstiprināti, bet ir skaidrs, ka mēs arī uzsāksim jau nākamnedēļ darbu pie valsts budžeta un tas ir ārkārtīgi svarīgs, lai mēs tiešām varētu laicīgi jau dot iespēju gan iestādēm, gan pašvaldībām plānot savus darbus, jo šogad arī dēļ valdības, protams, budžets bija stipri vēlāk, un rīcības plāns taps paralēli. Bet skaidrs, ka tie abi procesi ir ļoti ietilpīgi, un nu, paralēli, es domāju, budžets ies ātrāk, un tad rīcības plāns taps varbūt mazliet lēnāk, jo tur būs arī apspriešanas vajadzīgas, tā kā būs laicīgi arī tas, tur, protams, ir iesaistīts gan nevalstiskās organizācijas, gan arī sadarbības partneri un visas ministrijas, tā kā es domāju, tur būs vēl lielāks laiks arī izdiskutēt un pastrīdēties, kā vienmēr. Tas, kas raisa tādas reizēm aizdomas, reizēm nesaprašana, reizēm vīpsnas, varbūt ir par to, kāpēc 52 ir labāk par 54. Nu, jāties arī Rinkeviča kungs vakar valsts prezidents sacīja, ka ne tuvu, ne ideāls ir tas rezultāts, pie kā šobrīd ir nonākts. Kā jūs teiktu ar saviem argumentiem? Kāpēc 52 ir un būs labāk par līdzinējo salikumu? Sākotnējais plāns, ja jūs atcerties, bija plaša koalīcija, un mēs mēģinājām vienoties ar piecām partijām. Nacionālā apvienība uzreiz paziņoja, ka viņi nevēlas sadarboties ar progresīviem. Līdz ar to pati sevi atstatīja no šī procesa. Tad jūs atcerties, ka es ilgi runāju un mēģināju panākt vienoties ar apvienoto sarakstu, un mēs tiešām arī dažādos rakursos izplānojam, kā mēs varētu arī tās viņu bažas vai viņu izteiktos riskus par šo koalīciju mazināt, bet kolēģi nespēja atrast spēju, atrast vienotu tādu pozīciju savā frakcijā, vieniem nepatika kaut kas viens, vieniem kaut kas cits. Finālā bija skaidrs, kad uz publiku tiek pausti vienas ziņas, kad slikti ir ZZS, patiesībā iekšā nebija konsensus par citiem jautājumiem. Tā kā tas parādīja to, kāda bija iepriekšējās valdības problēma, ka mēs nevarējām gan raiti strādāt, un it kā bija jā, bet visu laiku bija kaut kādi jauni uzstādījumi. Un es atceros, viens no žurnālistiem man jautāja pirms tās pēdējās, nu, jo ka es biju devus vienu dienu, tad otru dienu, viņš teica, bet jau būs jauns memorands, ko tad? Un, nu, apvienotā saraksta, nu, tad es arī atbildēju, ka nu, tad tā arī ir atbilde, ka, mums, ka viņi nevar novienoties, jā vai nē. Un tas patiesībā bija tiešām iepriekšējās valdības problēma, ka nav īsti ne jā, ne ne, un, protams, tas iezīmē lēmumu, paildzināšanos. Tu nevar pieņemt lēmumu, ja tev partners nevar atbildēt jā vai nē. Tāpēc šajā koalīcijā vismaz līdz šim mēs esam spējuši vienoties jā vai nē.
Es arī atzīstu, ka jaunā vienotība ir uzņēmusies atbildību par trīs visu, nu, tādām smagākajām nozarēm, kas ir izglītība, veselība un iekšlietas. Un ceru, ka arī partneri to novērtēs. Nu, pati veselības nozare īpaši nav sajūsmā par to, ka tieši jaunā vienotība iekrīt šī ministrija atkal. Nu, tas atkal jūs teiksiet arī... droši vien par to, ka nevienmēr visiem neizdabās. Bet, nu... Jā, nē, nu skaidrs, ka savukārt partneriem bija uzskats, ka ja veselības nozari nevadītu jaunā vienotība, tad būs vēl grūtāk vienoties varbūt par finansēm, ka mums būtu pašiem daudz vieglāk varbūt arī rast šos risinājumus. Tā kā redzēsim darbos. Es domāju, ka ir svarīgi šobrīd ļaut ministriem strādāt. Es ļoti ceru, ka Saeimā šis atbalsts būs. Izstāstīsim, kādi ir šie mūsu darbi un deklarācija, visi var redzēt. Un, manuprāt, svarīgi atcerēties, ka mēs jau šeit visi esam dēļ mūsu cilvēkiem. Un es esmu personīgi uzņēmusies šo darīt, jo man rūp mūsu nākotne arī. Man pašai ir bērni, un zinu, jums katram ir bērni, mazbērni. Man rūp, kāda valsts būs pēc tam, kad es nestrādāšu, kad es jau būšu veca, un man ir arī svarīgi, lai šie klimata mērķi būtu sasniegti, lai mēs varētu dzīvot šodien, mācīt bērnu šodien, bet arī būtu svarīgi, lai viņiem šeit paliktu skaista Latvija, kurā var augt, attīstīties un justies droši. Tā kā es domāju, tās ir tās lietas, par kuriem mums visiem jāspēj vienoties, un ja mēs arī varēsim ar darbiem pierādīt, tad jūs varēsiet vērtēt. Sliņas kundze, jūs minējāt šo klimatu, cita starpā vēl papildus šiem veselības nozares iebildumiem pret abu Meri kunga kandidatūru. Veselības ministra amatā arī ir izskanējušas vides organizāciju iebildes attiecībā uz Mēļņkungu klimata enerģētikas un vides aizsardzības ministra amatā. Vides pārstāvi norādījuši, ka ZZS ir... Nu, krietni maz pieredze šajā jomā, un sociālos tīklos arī bija redzams šis pagājušajā gadā Mēļņkunga paša rakstītais, kad šī ministrija tika izveidota, ka ZZS ir stingri pret šo ministriju, ka tā ir veselības valsts naudas izsaimniekošana. Šobrīd viņi ir uzņēmušies atbildību par šo nozari. Kāpēc tā? Nu, nav noslēpums, ka opozīcijā partijas mēdz runāt vienas lietas, un tad pārējot pozīcijā nedaudz šī runas stils un pozīcijas mainās. Bet tas ir godīgi? Nu, tas jāvērtē vēlētājiem, jo skaidrs, ka mēs esam vienojušies, ka klimata mērķi mums visiem ir svarīga, mums ir deklarācija, kurā ir parakstījušies, gan parakstīsies rīt, gan progresīvie, gan jaunā vienotība, gan ZZS. Un es esmu aicinājis arī ZZS pārstāvis, lai Mēļņkungs skaidro savu pozīciju, jo, protams, man arī ir būtiski, vai viņš tiešām pilnībā apzinās tās uzņemtās saistības, ko viņš kā ministrs arī parakstot koalīcijas līgumu uzņemsies. Tā kā skatīsimies, vai viņš spēj to pildīt, un man kā premjeram, protams, vienmēr ir tiesības arī rīkoties, ja kāds ministrs savu darbu nedara. Bet es precizēšu, vai visi ministri ir kandidāti ir ar jūsu aicināti, vai tas bija vairāk partiju sadalījums par atbildības jomām, un tad nu, piedāvāja pašas labākos, ko tas ir gan, gan. Nu, tas ir tāds kopīgs process, ja, kur gan partijas izvirza savas kandidātus, gan arī šoreiz partijas centās iezīmēt, kur viņas jūtās spēcīgāks. Mēs arī visi bijām vienojušies, ka ZZS nevēlas pretendēt, un mēs arī būtu priecīgi, ja, tā, ja viņi nepretendētu gan ne uz ārlietu, ne uz kādām no drošības jomām. Līdz ar to, protams, tas loks, kur ZZS varētu arī ieņemt atbildību, ir diezgan noteikts. Tāpēc es pieļauju, ka Mēļņkungs var šodien arī vēl, viņam ir iespēja skaidrot savu pozīciju līdz Saeimas balsojumam, un arī vidus organizācijas tad varēs vērtēt. Ņemot vērā, ka liela daļa ministru arī, kas attiec uz jauno vienotību, saglabā savus amatus un turpina darbu, arī kontekstā ar jūs iepriekš minēto, ka vajadzētu strādāt ātrāk, efektīvāk un domājot par bērniem, par nākotni. Šajā brīdī jau kas ir tas, kas no jūsu puses tiek gaidīts par uzlabojumiem nozarēs? Vai visās ministri spēs tiešām tādu jūtamu ar kāpienu uzlabojumu veikt, lai mēs pamanītu, ka šī valdība Nu, tu pilnīgi citādāk risini jautājums nekā iepriekšējā. Ziniet kā, es vēlos palīdzēt arī ministriem atrast to veidu, kā viņi var raitāk vadīt darbus. Bet viena tāda liela lieta, ko vakar arī pārnājām ar sociālajiem partneriem, ir tiešām jēgpilni valsts pārvaldē mainīt pieeja, kā mēs strādājam. Jo šobrīd ļoti daudz investīcijas mums... Nu,
varbūt aiziet pat reizēm garām Latvijai, tikai tāpēc, ka mums ir ļoti sarežģīts birokrātiskais process. Un mēs prasam pierādīt un uzraugam un pārbaudam tur, kur mums būtu iespēja uzticēties uzņēmējiem, bet tas prasīs laiku, tas prasīs tādu rūpīgu laiku, un tur nebūs tā, ka ja vien bija iepriekš laikam viena normatīva akta, ja pieņem, tad otrs jāceļ. No tādiem formāliem paņēmieniem es neredzu, ka mēs varēsim panākt, bet pieņemsim, ja ir būvniecības projekts vairāk uzticoties arhitektam, ka viņš arī ar savu parakstu atbild, viņam ir profesija, viņš atbild par šo projektu, un samazinot pārējās tās prasības, domāju, mēs ļoti varētu pātrināt investīciju ieplūšanu šeit, un tādas ir daudzas mazas lietas, kur prasa dažādas izziņas, ja arī vienreiz valsts pārvaldē cilvēks ir vērsies vai uzņēmējs, nu jābūt mūsu datu sistēmām arī gan jaudīgām, lai mēs šo informāciju izvilktu. Jā, tas prasīs kādu laiku, bet vienošanās mums ir, un uzņēmēji piesakās konsultēt, ko vēl vajag pamainīt, tā kā mēs arī esam atvērti, vakar vienojamies arī ar darba devējiem, tirdzniecības rūpniecības, kam ir Elbas pašvaldībām un nevalstiskajām organizācijām, ka uzturēsim tādu arī mazliet neformālu dialogu, lai saprastu, kas mums varbūt netik labi šobrīd jaunajā valdībā strādā, lai varētu ātrāk reaģēt uz kaut kādām lietām. Tad par pirmajiem darbiem, ko nākamnedēļ plānoju darīt, protams, apstiprināšanas gadījumā vēl... Budžets, mēs sāksim jau diskutēt budžetu nākamnedēļ, jā. Budžets uzreiz. Nu ko, rīt lielā. Lielā diena, būsim līdzi, skatīsimies. Paldies, ka radāt iespēju atnākt pie mums šorīt. Es pieļauju, ka joprojām diezgan saspringts laiks. Novēlam, lai viss izdodas, kas ir iecerēts. Paldies. Paldies jums. Paldies.